Nākamo valdību veidos trīs politiskie spēki – Jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība un progresīvie. Vakar minēto trīs spēku politiķi tikās, lai sāktu izstrādāt nākamās valdības deklarāciju. Ministra prezidenta amata kandidāte Evika Siliņa vakar vēstīja, ka par atbildības jomām politiķu sarunās nav ticis runāt, piebilstot, ka par to turpināsies neformālās konsultācijas. Par koalīcijas veidošanas sarunām mēs uz interviju šorīt esam aicinājuši Rīgas Stradiņa universitātes profesoru politoloģi Ilgu Kreitus. Labrīt. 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 Ja nu skaidrs, ka politika ir iespējams viss, bet tomēr izskatās, ka valdība izveidos, kāda ir jūsu pārliecība, vai tā būs ilgāk nekā Krišjāņa Kariņa valdība? Nē, nu ilgāk nav iespējams būt, jo Krišjāņa Kariņa valdība. Šī konkrētā noslēdošā, jā. Par šo, jā, bet jau pa iepriekšējo nav iespējams. Jā. Bet 4 gadus un ilgāk, jau ir, bet, ilgāk nevar, nē, nu nevar būt Latvijā. Sajums, ilgāk kā 4 gadus jau var tikai atkārtoties. Mani grūti paredzēt, un es domāju, ka var gadīties, ka šai valdībai rodās ļoti liels iekšējās problēmas. Jo man šķiet, ka šobrīd valda to, ko mums pasniedz pa valdību, mazliet atgādina, kas jums bija dūmu bumba, ja, tur Dānijā, ja, ka mums ar mazliet ir pašlaik priekšā dūmu bumba, ko veido tie, kas stāsta par valdības veidošanu. Šinī procesā ir atkal kārtējo reizi, mēs Latviju atšķiramies no parastās Eiropas prakses politoloģijā un politikas veidošanā, jo vispirms nekur grūti ir iedomāties Eiropas valsti, kurā valdību nevada partijas priekšsēdētājs. Nu, Vācijā par to vispār nediskutē, un citur nediskutē partijas priekšsēdētājs automātiski premjers. Mums kārtējo reizi partijas vadītājs, kas veido valdību, nav premjers, ir paņemts cilvēks no malas. Nu, es reizēm saku, ka Latvijā ir situācija, kad vīri nevar vienoties, viņi meklē sievieti. Ja? Nu, tas tāda piebilda pie Latvijas. Otra lieta, kas šobrīd mazlietiņ grauj Latvijas tēlu kā parlamentārai republikai, ka mēs esam nolikuši parlamentu zem izpildu. Varas, jo atkarībā no tā, kas veido valdību, tas arī vadīs parlamentu. Mēs esam apgriezuši otrādi, jo Latvijā parlaments kontrolē ministru kabinetu. Un šo posteni nevajadzētu saistīt. To izlem parlaments, nevis valdošā koalīcija. Tas ir pirmais šajā te veidošanas procesā, par ko vajadzētu padomāt. Bet otrs jautājums, ja mēs skatāmies uz pašu koalīciju, nu, paldies Dievam, ka beidzot ir beiguši skaitīt galdam kājas. Jo, kā es teicu, visstabilākais galds ir apaļš galds ar lielu vienu stabilu kāju galdu vidū. Un arī 4 kājas, ja viena, jūs zināt, restorānā, ja viena kāja ir īsāka pa tām trijām, tad tas galds jums nevajag paēst. Bet sakiet, lūdzu, nu, no tā viena 3 kāja galda tiksim pie cita 3 kāja galda vai kādas būtiskas atšķirības abos šajos veidojumos varam atrast? Ir būtisks atšķirības, jo jautājums ir par pamatnostādnēm. Jo šeit nevelti šī gadījumā, es domāju, ka viskonsekventāk sev parādīja Nacionālā apvienība, jo un nevajag viņiem pārmest, ka viņi tur negrib. Tas Neviks Siliņas kundas puses vispārībā nav īpaši zalīdi šī sarunās teikt, ka kāds no Saimā esošajiem vai bijušiem koalīcijas partneriem negrib strādāt. Strādāt grib visi. Tikai jautājums par kādiem jautājumiem un kādā veidā. Šeit varētu teikt, ka šīs iekšējās pretrunas, kas bija par nacionāļiem un progresīvajiem, viņas ir diezgan nepārvaramas. Jo, nu, jāteic, nacionāļi iepriekš ar Latvijas attīstībai strādāja kopā vienā valdībā. Jā, bet redziet, atvainojiet, progresīvo sastāvā ir tomēr cilvēki, kas ir nāk no saskaņas. Jā? Un nacionāļiem paskaidrot savam vēlētājam, kāpēc es strādāju kopā ar politiķi, kas nepārāk sen bija saskaņā, ja ir samērā grūti. Šeit ir vēl viena lieta, kas var radīt problēmas. Tas ir nostādne par pārāk kreisu pusi, kas nāk no progresīvajiem attieksmē pret Eiropas vērtībām arī. Mēs varam piekrist, varam nepiekrist. Tur zemniekiem var rasties problēmas ar savu vēlētāju atbalstot šīs idejas. Jā, tas ir par nepilsoņu jautājumu, jo progresīvajiem ir bijis programmā šis jautājums par nepilsoņu vēlēšanas tiesībām. Jā, tas būs jautājums loģiski par Stambulas konvenciju, kur zemniekiem pamatot. Tāpēc šeit ir no vienas puses jaunai vienotībai vieglāk par dažām problēmām, jo tās saskan šīs idejas. Un tanī pat laikā sarežģītāk, jo zemnieki, manuprāt, ir gudrāki, organizētāki, viltīgāki politikā nekā bija apvienotais saraksts. Un viņi vēl atšķirās ar to, ka apvienotās saraksta, manuprāt, lielākā problēma vēl šobrīd ir. Ja es jums jautātu, nosauciet, kas ir apvienotās saraksta līders?
Jūs ar klusējat, ja? Kad ir kaut kāds, kad ir prezidents, tad mēs ieraugam līderi, kad ir vēlēšanas, mēs ieraugam līderi. Šinī procesā, kas gāja uz sarunām, viņiem nav šie vienotā līdera, un tā ir lielākā, manuprāt, problēma apvienotajam sarakstam. Nav, jo jābūt centram, ap kuru konsolidēties, ja ir daudzas partijas vienā vietā. Un tas apvienotā sarakstam bija lielākā problēma, varbūt viņa vājuma punkts. Jo es domāju, ka šie trīs mēneši, kas gāja uz valdības formēšanu, no vienas puses bija mēģinājums nevis visu, ja nevar visu apvienot to sarakstu, tad vismaz daļu dabūt savā pusē. Kurā varēja būt tā daļa? Nu, kur varēja būt tie, kas grib būt valdībā. Nu, un es domāju, ka Smiltēnkungs šobrīd ir nelaimīgākais politiķis Latvijā. Jo, nu, kā justos jūs, ja jums visu laiku teikt, tulī tev nometīs no amata, jā? Bet tev jāiet un jāpild šis amats. Nu, kādas var būt iekšējās sajūtas cilvēkam, jā, tanī situācijā. Tāpēc šeit ir šie momenti, kas var būt kārtējais klupšanas akmens, tā, un es domāju, ka tā ir Zemnieku savienība. Un vēl viens klupšanas akmens ir tas, ka cilvēkiem mēģina iestāstīt, kādā veidā tiks neutralizēts, es nezinu, vai drīkst uzvārdu saukt, vai jāsaka, smagos noziegumos apsūdzētā persona Latvijā. Ja? Vispirms stāstīja, ka rakstīs koalīcijas līgumā īpašu punktu. Nu, smieklīgi. Ja? Nu, kā ierakstīs, ka viņš nedrīkst ietekmēt. Nu, aizliedz man ietekmēt, es piezvanīju sarunāju. Tagad nedos, neļaus zemniekiem ieņemt drošības ministrijas. Ja? Nu, bet mums jāatcerās viena lieta, ka likumdošanas iniciatīva nav ministram. Likumdošanas iniciatīva ir ministru kabinetam. Un vai tad aizliegs, pieņemsim iniciatīvu par aizsardzību, pieņems bez zemnieku ministra? Nu, taču kopā pieņems un būs. Tāpēc tā ir tāda mazliet mānīšanās un tāda... Nu, neprecīzas informācijas sniegšana, kad mēs sakām, ka tiks neutralizēts. Nu, netiks neutralizēts, kā bija, tā paliks. Iespējams, šonadēļ, nākamās nedēļas sākumā jau varēsim uzzināt konkrētākus ministra amata kandidātu vārdus. Kā jūs teiktu, par kurām nozarēm, kurām atbildības nozarēm varētu būt lielākie strīdi šīm trim partijām? Nu, strīdi, es domāju, ka tur strīdi netik daudz par nozarēm, ka strīdi var būt to, ka kādam būs jāņem. Un cik es zinu, tad viena no tādām nemīlētām, lai cik savādi tas neizklausītos, ir ekonomikas ministrija. Neviena no tiem jaunie, jo redziet, kas ir, no vienas puses jautājums, vai paliks tā, kā ir tiem, kas paliek, jā? Vai šis dalījums, tas ir jaunā vienotība, viņiem ir sava pakete ar ministriem, vai tur kaut kas mainīsies. Šobrīd izskatās, ka vienīgā interese, kas varētu būt no jaunās vienotības, ir varam. Ko, nu, tagad laikam tā nevar teikt, jāsaka, kā viņi tur sadalījās. Varam vēl paliet. Ja? Un enerģētikas ministrija. Te var būt šis jautājums par to, vai vajag abas vai vienu, ja? Ko es, piemēram, saistu ar Rīgas domi, jo atcerēsimies, ka jaunai vienotībai ir tagad arī Rīgas doma viņu rokās. Ja? Un progresīvie zaudējuši. Tur vēl mēs šīs pretrunas ieraudzīsim. Ja? Un varam ministrija ir tā, kas ar pašvaldībām strādā. Veselības ministrija? Veselības ministrijā vakar es tā klausījos progresīvo pārstāvi, kas ļoti aktīvi runāja par problēmām veselībā un ka tur nu viss ir līdz nullei un jāceļās uz augšu. Un man gandrīz vai jūtās, radās sajūta, ka potenciāli runā iespējamā veselības ministra, jo viņi tik ļoti uzsvēra, šī deputāta uzsvēra šīs problēmas, ka radās tāda, ka viņi ir iedziļinājusies. Jo redziet, veselības ministrijā var krist, un var arī celties pie veiksmīga darba, jo, ziniet, tur, kur ir nulle, tur ir ļoti viegli vai nu uz augšu vai uz leju iet. Ko saka politiskā loģika, piemēram, par Līgumu Eņģelsonu, viņi ir bezpartejiski, apvienotais saraksts it kā stāvēja uz viņu šajā valdībā. Reformas iesāktas, ir arī dialogs ar nozares organizācijām, vai viņi varētu palikt amatā? Es domāju, nekādā gadījumā, jo, saprotiet, vispārībā bezpartejiskais ministrs ir atkal bumba ar laika degli. Tikko kā viņš rīkojās kaut kā ne tā, aiz viņa nekas nestāv. Solījums, es tevi atbalstīšu, nu, atvainojiet, solījums ir politikā vismazāk ticamais veids, kādā var darījumu veikt. Jā. Un ja jau stāvēja apvienotais saraksts, tad atvainojiet man, kāpēc, lai pēkšņi cita partija iemīlētu šo bezpartejisko politikā ienākušo cilvēku un nostātos aiz viņa. Ziniet, ticiet man, kad kārtīgā partijā valdībā iešanas, gribēšana praktiski ir vismaz 80% no tiem cilvēkiem, kas aktīvi darbojas. Jūs minējāt, ka šobrīd izskatās, ka nu, tās iespējams negribētās ministrijas lomā ir nonākusi ekonomikas ministri, un skaidrs, ka uz to tiek ļoti lielas gaidas liktas, jau sākot ar to pašu ekonomikas transformāciju, bet, protams,
uzņēmēji gaida, iedzīvotāji gaida, darba spēks ļoti, ļoti daudz. Visi, jo es domāju šobrīd, ka mēs mazliet pat nepareizi esam, vismaz manā uztverē uzsvarus, visi liek izglītība, veselība, bet ja nav ekonomikas. Ja un nav ekonomiskā pamata. Izglītība un veselība savukārt saka, ekonomikas nebūs, ja nebūs vesela cilvēka. Jā, bet tas loģiski, tas ir saistīts process, bet mēs ļoti labi saprotam, jūs tikko kā rādījāt Angliju. Angliju naudiņas nav, ēst nav ko, kas es pa skolnieku skolā, ja es neesmu paēdis. Tāpēc es gribētu teikt, ka ekonomika pat daudz svarīgāka. Bet ziniet, kas man uzkrita? Es pēdējās dienās vairs nedzirdu jūs minēto frāzi – ekonomikas transformācija. Jūs domājat, ka tas ir nolikts Vienkārši saku, es dzirdu latviskums, iekļaujoša, ko es īsti nesaprotu līdz galam, ko tas, ko kurš iekš kā iekļaus, jā, un kas bija un labklājība. Vēl dinamika. Dinamika, un tas visu laiku, mēs visu laiku esam dinamiski, jā, tas ir dinamo hokeju un tādas lietas, jā, jo tās frāzes ir kļuvušas tādas nedaudz savādākas retoriski, bet tā ekonomiskā transformācija kaut kā vairs netiek izlikta ārā, kā tas, par ko mēs cīnamies un kas tad tur būs īsti iekšā. Varbūt tas ir vienkārši jaunās premjerministras kandidātes retorikas īpatnība, es ceru, ka nemainīsies izpratnes būtība. Potenciāla koalīcija. Tātad jaunā vienotība ZZS un progresīvie Saeimā 52 balsis. Nu, tas noteikti pieprasīs ļoti, ļoti stingru disciplīnu balsojumu. Nu, redziet, mēs esam aizmirsuši, varbūt mazliet piemirsuši to, ka Latvijas Republikas 5. Saeimā, kad sākās pirmoreiz parlamenta veidot valdība, tai bija 48 balsis. Ja? Latvijā ir bijušas mazākuma valdības, un valdes Birkaus demisio nevis tāpēc, ka viņi bija mazākumā, bet tāpēc, ka viņiem nesaskanēja domas ar Zemnieku savienību par nodokļu likmes paaugstināšanu, ja? Kas var būt jebkurai tādai. 52, nu, bet jāsaka tā, vai tad nebūtu laiks arī citiem deputātiem sev konsolidēties arī opozīcijai, jo tomēr mēs nodokļu maksātāji maksājam viņiem algu, ja? Lai veiktu darbu, un ja, ja tava darba vieta ir, parlaments un tev ir jābūt uz sēdi, nu tad jautājums, kam ir jānotiek, lai tu neatnāktu, nu tad jābūt ļoti lielai kaut kādai nelaimē. Vai jūs varat iedomāties, ka jūs saņemsiet algu, skaitīsieties šeit, jā, un pēkšņi teiksiet, nu man šodien nesanāca, es neatnācu, man tur kaut kas notika, jā, tad jūs 10 gadus šeit nestrādātu un no rītiem neinformētu Latvijas Republiku. Cik pamanām varētu būt opozīcija Nacionālā apvienība, apvienotais saraksts Latvija pirmajā vietā stabilitātei ārkārtīgi arī pretēji šie skat ideoloģiskajām partijām. Jā, es domāju, ka šeit nevajadzētu vispirms teikt tā, ja kaut kur nacionāļi nobalsos tāpatās kā Šleser partija, ka tāpēc viņi ir ideoloģiski apvienojušies. Vienkārši ir jautājumi, kur nostājās visi pret to, ko izvirz valdošais. Es domāju, ka nacionāļi ir bijuši redzami, ir redzami un būs redzami. Tā ir partija, laikam viena no tām, kas ir, ja neskaita Zemniekus, kas ir izgājis, nu viņi partija apvienība, man teikt, pārveidojusies, kas ir izgājis cauri visam parlamentārismu periodam, jā, un ar to vajadzētu rēķināties tiem, kas veidoja koalīciju, ka šis spēks, kā saka, ir un pastāv. Par apvienoto sarakstu man ir ļoti liels šaubas par tālāko, kas notiksies, jo es teicu, es neredzu šim sarakstam vienojošo līderi, kas viņus sauc cīņā un kas var izstrādāt kopēju koncepciju, jo mums jau jāstās priekšā ar Eiropa parlamenta vēlēšanas, bet tad paskatīsimies, kā partijas ies uz tiem, vai ies kā apvienības, vai sadalīsies partijās. Jums ir šaubas par to? Es domāju, ka tur var notikties dalīšanās, kad uz Eiropa parlamentu neiet apvienotais saraksts, bet startē jau atsevišķas partijas ar saviem atsevišķiem līderiem, kas grib nonākt Eiropa parlamentā. Savukārt, runājot vēl par darbu Saeimā, jau izskanējis, ka pie frakcijā nepiedarošais Saeimas deputāts Oļegs Burovs arī varētu atbalstīt. Nevis varētu, bet es atvainojos, ka es jūs pārtraucu. Klausieties, jūs vēl lēmas gods kalpot Rīgai. To, kas nav melns uz baltu uzrakstīts, to mēs vēl patrēsim, kā varētu. Jā, bet ir cits pilnīgi smalks mājiens, tas lotas kā šī ziņā. Gods kalpot Rīgai slēdz sadarbības līgumu ar Zemnieku savienību. Nu tad kāpēc, lai Burovkungs neatbalstītu valdībā savas partneri partijas darbību? Ja? Nu, tas būtu absurds, ja viņš neatbalstītu Zemnieku darbību valdībā un vienlaicīgi kā partijas otrs vadošākais, jo Amerikungs ir primārais. Kā saka, neatbalstītu to. Vai turpmākajos mēnešos varētu arī vēl kādi atbalstītāji no citiem politiskajiem spēkiem
parādīties? Es domāju, ka pašreizējās kustības ūdens glāzē ir beigušās. Ja? Tagad jāpaskatās, kā iestrādāsies, kas ieņems ministrijas, kā iestrādāsies ministri un kādas kustības sāksies attiecībā pret Eiropas parlamentu. Un tad būs jautājums, jo ne jau, es domāju, ka Kariņkungs nav vienīgais no viszināmākajiem politiķiem, kura mērķis ir Eiropas parlaments. Ja? Bet nu, priekš ir jāievēlē, jo pēc šiem gājieniem es domāju, ka Valdis Dambrovskis viņam ir galsties priekšā vienotībā attiecībā pret Eiropas Savienību. Bet arī ir citi potenciālie ministra kandidāti, kuri arī skatās uz Eiropas parlamentu. Tā kā mums šīs izmaiņas un valdības kustība var notikties ne pārāk ilgā laika periodā. Kad prognozējat balsojumu par jauno valdību? Nu, tas būs tas, ka tūlītās sāksies saucamā personāliju cīņa iekšējā, jo to, ka mums saka, kad valdības tiek veidota valdības deklarācija, bet mēs nezinām, kur sfēru, kur pārvaldīs, piedodiet muļķības. Jo valdības deklarācija, ja tu nezini, kuru sfēru pārvaldīsi, tad kā tu vari valdības deklarācijā ierakstīt savas prioritātes? Tā kā šobrīd jau es domāju, kad ir sfēras lielos vilcienos starp partijām sadalītas, ko Evika Siliņa arī nenoliedz. Viņa saka, mēs tur runājamies, bet tā zem galda, kā saka klusiņām. Kad sāksies cīņa par personālijām, un tā vispirms būs jāizcīna progresīvajiem savā iekšienē. Valsts prezidents būs aktīvs sadarbībā ar valdību, arī aizrādīšanā valdībā, kā darīt, kā varbūt darīt labāk? Nu, šobrīd viņš attiecībā pret valdību ir bijis neitrāls, es gribētu teikt. Jautājums ir tāds, ka viņš viena no, manuprāt, gandrīz vai pirmā reize, kad prezidents reizē ar nomināciju dod arī darbu sarakstu. Es neatceros, ka kurš vēl kāds būtu tā darījis, ka teica, jums būtu vēlams, jo prezidents nevar pateikt, tevi jādara tas un tas, ka prezidents saka, jums būtu vēlams darīt to. Nu, tā mēs varēsim pasakot, vai prezidents no sava saraksta vēlamais, izdarāmais sekos tam līdz, un vai viņš izmanto šīs pilnvaras, kas ir ļoti spēcīgas, tas ir ārkārtas sēdes sasaukšana, savu jautājumu izvirzīšana un savu vārdu pateikšana. Ja skatāmies, kā viņš apgūst Latviju, ja tā varētu teikt, tad šķiet, ka enerģija viņam vismaz šobrīd pietiek. Nu, ko, nu skaidrs, ka garlaicīgi visticamāk tuvāk nebūs. Būs jautri un interesanti, un es domāju, ka jums šeit nāks un izvirzīs visādas teorijas un modeļus, lai Dievs dod jums spēku visam izsakot. Paldies, paldies par sarunu. Politoloģija, Rīgas Stradiņas universitātes profesora Ilga Kreitus.